Šovakar raidījumā Aizkrauklis novadā ierēbis šoferis izraisa pakaļdzīšanos. Jākapulī ar vērienīgu uzņēmējdarbības projektu plāno ienākt jauns investors. Aizkrauklis novadā uz autoceļa vecumnieki nereta subate policisti pamanīja automašīnu Hyundai Kobe, kas brauc ar 131 km stundā, vietā, kur atļautais braukšanas ātrums ir 90 km stundā. Ieraugot policijas auto, Hyundai šoferis sākumā palēlināja gaitu, bet pēc tam uzsāka bēgšanu. Pakaļdzīšanās beidzās ar Hyundai iestikšanu meža masīvā, bet šoferis turpināja ar automašīnu kustības uz priekšu un atpakaļ, tāpēc policistam nācās izmantot asaru gāzi, lai agresīvu autovadītāju aizturētu. Veicot pārbaudi, tika konstatēts, ka 1999. Gadā dzimušais vīrietis pie stūras bija sēdies, būdams 1,17 promiļu stiprā alkohola reibumā un bez tiesībām. Savukārt transportlīdzeklim nav veikta valsts tehniskā apskate un civiltiesiskās atbildības obligātā apdrošināšana. Pārgalvīgajiem šoferim par pārkāpumiem piemēroti naudas sodi kopsummā 1920 eiro apmērā. Vislielākais sods – 1550 eiro un tiesību atņemšanos 5 gadiem piešķirts par nepakļaušanos vairāk kārtējai prasībai apstāties. Tāpat sākts krimināla process par autovadīšanu alkohola reibumā un bez tiesībām. Mēs atrodamies kādreizējā Jēkabpils lidlaukā. Šeit, kur šobrīd redzam tikai degradētu teritoriju, privātais investors plāno būvēt skaidu plātņu rūpnīcu. Ja iecer izdosies, šajā vietā pēc vairākiem gadiem atradīsies vērienīgs ražošanas uzņēmums. Lidlauka teritorijā jau darbojas vairāki uzņēmumi, un skaidu plātņu ražotne, ko iecerējis būvēt Lietuvas kokapstrādes koncerns VMG, paredzēta iepratī Finiera ražošanas uzņēmumam Amber Birch. Privātais investors iecerējis projektā ieguldīt 190 miljonus eiro, kā arī izveidot 150 darba vietas. Mēs esam apmeklējuši arī šo pašu rūpnīcu Lietuvā. Tāda, kāda viņa būs šeit, es runājis vairākas nedēļas ar šiem investoriem, ar dažādos sastāvos viņi ir bijuši pie manis un runājuši par lietu kārtībām. Šobrīd esam noorganizējuši šo investoru tikšanos ar valsts augstākajām amatpersonām, lai viņi sajustu šo atbalstu arī no valsts puses. Ministru prezidents bija pietiekoši informēts par šo projektu ja, un bija pietiekoši iepazinies un izrādīja ļoti lielu interesi un teica, ka ir pilns atbalsts arī no, kā saka, valdības augstākās varas puses. Ja. Ir iespējams šis zaļais koridors, kas ir uzliek par pienākumu visām institūcijām īpaši rūpēties par šī projekta iespējami ātrāku realizāciju. Tas ir tas, kas arī ir panākts. Un es ceru, ka uz tā rēķina mēs visi kopīgi tiksim pie rezultāta, ko vēlas šis investors. Lai uzņēmums varētu veiksmīgi darboties, nepieciešami ieguldījumi transporta infrastruktūrā. Svarīgākais ir atjaunot dzelzceļa pievadas sliedes 2,7 km garumā. Un Jēkabpils novada domes vadībai, kā arī Lietuvas investora pārstāvjiem šo jautājumu 13. Oktobrī paredzēts pārunāt ar valsts akciju sabiedrību Latvijas dzelzceļš. No valsts puses nepieciešama divu valsts autoceļu posmu pārbūve, savukārt pietiekami lielus ieguldījumus būs jāveic arī pašvaldībai. Ļoti būtiska ir ārējas Elksnes ielas pārbūve ar diezgan sarežģītiem tehniskiem risinājumiem. Tālāk jau projektēšanas gaitā skatīsimies, bet tur iespējams būs rotācijas aplis jābūvē uz Rīgas ielas. Ja? Un izskatām iespēju arī par pārvada būvniecību pāri dzelzceļam, bet tas pagaidām vēl nav noteikts. Tad, protams, ir jāpārbūvē Madonas iela, 2,2 km garumā ir jāpārbūvē bijušā Krustpils pagasta ceļš caur dārzkopības sabiedrībai Vārpa. Tālāk tad šī ceļa galā arī rotācijas aplis iespējams.
Līdztekus ielu pārbūvē teritorijā nepieciešams nodrošināt arī inženieru komunikācijas. Projektu sarežģī termiņi, proti Lietuvas uzņēmums vēlas uzsākt ražotnes darbību 2023. Gada beigās, tātad laika ļoti maz, lai izpildītu visus priekšnoteikumus. Turklāt ielu atjaunošanu pašvaldība plāno nodrošināt, izmantojot arī Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļus, bet tie būs pieejami tikai nākamā gada beigās. Vietvarā gan skaidro, ka ir darbi, kurus var veikt arī vēlāk, kad ražošana uzņēmumā jau būs sākusies. Apmeklējot identisko uzbūvēto ražotni Lietuvā Akmenē, tad tur mēs redzam, ka ja no vienas puses plūsma transporta viņiem ir nodrošināta, arī rūpnīca ir sākusi strādāt jau kādu laiku atpakaļ, bet patreiz tiek būvēts jauns pievadceļš, no otras puses. Jā, tad ir tā neatliekamā svarīgā infrastruktūra, lai uzsāktu ražotnes darbu, jā, kas ir dzelzceļš, tas lietus ūdeņa attīrīšanas iekārtas, tas viss, un ir tā, ko var piebūvēt vēlāk. Pašvaldībā pagaidām nevar pateikt konkrētu summu, cik izmaksās atbalsta infrastruktūras izveide, bet tie varētu būt vairāk nekā 10 miljoni eiro, ieskaitot dzelzceļa pievada būvniecību. Jāpiebilst, ka bijušā lidlauka teritorijā plānots izveidot vēl vienu ražotni. Sijā Gallusman paredz būvēt olu un olu produktu ražošanas kompleksu. Jēkabpils novada pašvaldībā informē, ka pirms vairākiem gadiem iesāktā graustu nojaukšana turpināsies arī nākamajā gadā. Jēkabpils pilsētā tiks nojauktas ēkas Atpūtas ielā 19 un Ķieģeļu ielā 9, bet Asaras pagastā ēka adresē Vecensoņi. Savukārt jau šogad varētu tikt uzsākts nojaukšanas process ēkai Madonas ielā 30A Jēkabpilī. Saistībā ar valstī izsludināto ārkārtējo situāciju Jēkabpils sociālais dienests no šīs nedēļas darbu organizē tā, lai maksimāli ierobežotu klientu plūsmu. Darbiniekiem iespēju robežās tiks nodrošinātas attālinātā darba iespējas. Darbinieki izvērtēs iespēju nodrošināt ar pārtiku tos iedzīvotājus, kuri atrodas karantīnā vai pašizolācijā, gadījumos, ja nav iespējams saņemt radinieku vai kaimiņu palīdzību. Neskaidrību gadījumā klienti aicināti zvanīt uz tālruņa numuru 652-07-090, 652-07-090. Turpmāk Jēkabpils sporta centra organizētajās sacensībās, pasākumos un treniņos drīkstēs piedalīties tikai vakcinātas vai COVID-19 pārslimojušas personas, kuras varēs uzrādīt COVID-19 certifikātu un personu apliecinošu dokumentu. Tas attiecas gan uz pusstundas skrējienu un pusstundas velobraucienu, gan koptreniņiem, gan citām Jēkabpils sporta centra organizētajām aktivitātēm. Arī pakalpojumu sniegšana Jēkabpils sporta hallē, Jēkabpils sporta namā un Meža parka kalna namiņā notiek tikai zaļajā režīmā. Tātad apmeklētājiem jāuzrāda COVID-19 certifikāts un personu apliecinošs dokuments. Līvānu novada stipendijas studijām augstskolās šajā mācību gadā piešķirtas 28 Līvānu novada jauniešiem par kopējo summu teju 40 tūkstoši eiro. Ņemot vērā COVID-19 izplatības riskus, šogad pieteikumi bija jāiesniedz elektroniski un arī pārunas ar jauniešiem notika attālināti videokonferences režīmā. Gandrīz puse no jauniešiem studē Rīgas Tehniskajā universitātē, bet 7 Rīgas Stradiņu universitātē. Vērtēšanas kritērija bija vidējā atzīme par iepriekšējo mācību gadu, izvēlētā specialitāte, sociālie faktori, kā arī intervijas laikā gūtā informācija. Labdien, cienījamie skatītāji! Tātad jaunākā informācija, ka no 11. oktobra valstī ir izsludināta ārkārtējā situācija uz 3 mēnešiem, un tas nozīmē, ka līdz pat 11. janvārim mēs dzīvosim īpašā režīmā ar daudz vairāk ierobežojušiem faktoriem. Un šajā reizē es gribētu vērsties varbūt netik daudz pie visiem iedzīvotājiem, cik pie tiem iedzīvotājiem, kas ir pašvaldības darbinieki un pašvaldības struktūru darbinieki.
darbinieki un tādu. Līvānu novadā ir daudz, ja ņemam vēl arī visas trīs mūsu kapitāla sabiedrības, visas vairāk kā 20 iestādes un arī pašvaldības administrāciju, jo šie noteikumi, ar kuriem mēs visi esam iepazinušies šajās dienās, tātad ministru kabineta 720. Noteikumi, paredz, ka no 15. Novembra pašvaldības tātad, iestādēs un pašvaldībā kopumā struktūra vienībās varēs strādāt tikai tie cilvēki, kuri ir vakcinējušies pret COVID-19. Un tas nozīmē, ka šobrīd ir tāds pārejas periods, kurā visi darbinieki, kuriem vēl nav šī COVID-certifikāta, ir aicināti vakcinēties. Es ļoti labi saprotu dažādas cilvēku izvēles un dažādas viedokļus, bet šajā situācijā tātad valdība mums ir stingri pateikusi, ka no 15. Novembra strādāt varēs tikai tie, kam ir certifikāts. Un tāpēc mēs esam arī pašvaldībā izdevuši rīkojumu šajā nedēļā, kas attiecās uz pilnīgi visiem darbiniekiem, arī kapitāla sabiedrībās, kas ir mūsu trīs sijā. Ka tātad nedēļas laikā no šī rīkojuma saņemšanas darbiniekiem ir jāuzsāk vakcinācija. Un tie, kas to būs uzsākuši, bet kuriem šis te sertifikāts vēl nebūs stājies spēkā, tad tiem būs darbā jāuzrāda testi, tātad testi, ja, kas pierāda, ka ir negatīvs šis te tests, ka cilvēks nav inficējies ar COVID. Protams, saprotam šo situāciju, ka izvēle nav vienkārša. Ļoti daudz cilvēku šobrīd ir satraukti sabiedrībā, ir ļoti daudz šo te negāciju, jo nu, tas šobrīd šajā brīdī jau tā kā notiek piespiedu kārtā. Tātad citu variantu nav, ja grib strādāt. Un līdz ar to mēs kā pašvaldību uzskatām, un es arī jums vēlos to pateikt, ka mums ir svarīgs katrs darbinieks, un mums ir svarīgi arī tie, kuriem ir grūtāk izšķirties šobrīd par vakcīnu, un kuriem tas ir jādara. Un tāpēc mēs kā pašvaldība šajā pārejas periodā, kamēr jūs iegūsiet šo sertifikātu, esam gatavi apmaksāt COVID testus tiem darbiniekiem, kuriem tas ir nepieciešams. Tātad tas ir tiem darbiniekiem, kur strādā klātienē, nevis attālināti, un kuriem ir tieši kontakts ar apmeklētājiem vai arī kolēģiem. Un to vienojoties ar darba devēju, tiešām varēsim šo risinājumu atrast, lai cilvēkam līdz šim 15. Novembrim nu, nebūtu pašam jāmaksā par testu, kamēr viņš dabū šo te sertifikātu. Tātad, tā kā es aicinu tiešām mūsu visus kolēģus visās struktūrās ar izpratni izturēties pret šo rīkojumu. Mums ir tiešām svarīgs katrs darbinieks un ir dažādi apstākļi, varbūt nevar uzreiz uzsākt šo vakcinēšanos, varbūt ir jāapmeklē ģimenes ārsts, pie viņa arī ir rindas šobrīd. Un ir jāveic kādas analīzes papildus, varbūt ir jāpalieto kādi medikamenti pirms vakcīnas, un arī uz potēm jau šobrīd veidojas zināmas rindas, tā ka tas prasa kaut kādu laiku, un cilvēkiem šajā laikā ir arī jānāk uz darbu. Un no trešdienas, no 13. Tad ir šis tests nepieciešams. Tā ka katrā iestādē kapitāla sabiedrībā jūs varat vērsties pie sava darba devēja, un viņš šo testu jums apmaksās, kamēr jums būs spēkā stājies sertifikāts. Bet pēc 15. Novembra, tātad vēlreiz uzsveru, strādāt varēs tikai tie, kuriem būs vakcinēšanas sertifikāts. Tas par šo rīkojumu, kas ir tiešām tāds svarīgs un būtisks, jo skar visu pašvaldību visā novada teritorijā. Nākamais, mēs kā pašvaldība, mums arī ministru kabinets uzliek par pienākumu rūpēties par to, lai veicinātu šo vakcināciju, palīdzētu gan ar telpām, gan ar transportu. Un jūs jau zināt, ka mums ir bijušas vairākas izbraukuma vakcinācijas Līvānos, un mēs esam arī iekļaujušies pilotu projektā, kad vakcinācija izbrauc uz vietas, uz lauku teritorijām. Un pagājušajā sestdienā apmeklēja Rožupes pagastu un Turkus, un atsaucība bija tiešām ļoti, ļoti liela. Vairāk kā 80 cilvēku šo vakcīnu saņēma, bija iespēja vakcinēties ar Johnson vakcīnu, un tā šī iespēja tika labi izmantot. Šobrīd mēs risinām sarunas par Rudzātu un Sutru pagastu, tā kā lūdzu sekojiet informācijai, varbūt būs iespēja arī šādā veidā saņemt šo vakcīnu.
Tad vēl runājot par šīs nedēļas pasākumiem un notikumiem, gribu pavēstīt, ka stipendiju komisija ir veikusi savu izvērtēšanas darbu un ir sniegts atbalsts 28 Līvāna novada studentiem, kuri turpmāk varēs saņemt atbalstu savām mācībām augstskolās un saņemt stipendiju. Tātad kopumā bija pieteikušies 44 pretendenti un, kā jau minēju, 28 ir piešķirtas stipendijas. Ar šiem studentiem tuvākajā laikā sazināsies pārnovada fonda pārstāvji un vienosies par visu dokumentu noformēšanu, bet no pašvaldības puses lielu paldies es gribu pateikt Daumantam Fafrodam, Pēterim Romanovskim un Edgaram Pīkoznim, šiem uzņēmējiem, kas gadu no gada atbalsta šo virzienu un atbalsta stipendiju došanu. Mūsu novada jaunajiem talantiem. Tā ka paldies viņiem. Un vēl runājot par jauniešiem, ir iespēja arī veicināt savas ekonomiskās, varbūt ieceres un domu virzienu. Un jauniešiem ir izsludināts mazo biznesa ideju konkurss Mana biznesa ideja, kurā var piedalīties novada jaunieši gan 5.–9. Klašu grupā, gan 10.–12. Klašu grupā un iesniegt rakstiski savas biznesa ieceras idejas aprakstus. Tos vērtēs īsti mūsu novada uzņēmēji un labākajām idejām būs arī balvas 50 eiro vērtībā, tā ka to noteikti vajadzētu izmantot un idejas var iesniegt līdz 29. Oktobrim. Lūk. Tad vēl runājot par tādiem uzsāktiem darbiem, es jau minēju, ka sāksies darbi uz kapu ceļa, Turku pagasta teritorijā uz jaunajiem draudzes kapiem, tā ka ņemiet to vērā, varbūt satiksmes ierobežojumi šajā posmā un attiecībā uz Grīvas un Daugavas ielas iedzīvotājiem. Tur jūs jau esat pamanījuši, ka šobrīd uzņēmums sadales tīkli veic elektrolīniju, tātad šo te nomaiņu, noņem vecās gaisvadu līnijas, lai būtu jums kvalitatīvs mūsdienīgs apgaismojums, bet nākamais posms, kas jau ir pašvaldības pārziņā, ir jāsludina iepirkums, un to mēs darīsim šī gada beigās, nogalē, un jau nākamajā gadā būs iespēja tikt pie jauna ielu apgaismojuma. Bet kāpēc to stāstu, ka iedzīvotājiem šajā teritorijā jārēķinās ar nelielu pārtraukumu, kad nāksies piecies šīs tumšās ielas, aprīkot sevi ar kaut kādiem lukturīšiem vai telefonu apgaismojumu, tad, kad dosieties vakara stundās pa šīm minētajām ielām, bet neuztraucieties par to, ka pašvaldība būtu jūs aizmirsusi. Mēs to plānojam un šī gada nogalē tiks veikts iepirkums uz būvdarbiem. Tātad, kā jau minēju, jaunajā gadā arī pavasarī tiks izbūvēts iela apgaismojums un viss šajā tātad lietā būs kārtībā. Nākamajā nedēļā arī pastāstīšu jums par to, kas vēl ir aktuāls šajā mūsu novadā, bet šobrīd es aicinu visus tiešām ļoti atbildīgi attiekties pret jaunajiem ierobežojumiem, dosimies visi vakcinēties, nesatrauksimies, saglabāsim mieru un noteikti arī es domāju, ka tas nāks par labu mums visiem un mums izdosies šo situāciju pārvarēt. Es vēlu jums visiem veselību un uz tikšanos jaunajā nedēļā. Visu labu! 14. Oktobrī 2016. Jākapils galvenā bibliotēka sadarbībā ar krievu dziesmu ansambli Bariņa aicina uz literāri muzikālu pēcpusdienu. Ieja tikai ar COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu, uzrādot arī personu apliecinošu dokumentu. 14. Oktobrī 2017. Jākapils pilsētas bibliotēkas novadpētniecības lasītavā Pasta ielā 39 notiks projekta Gunars Janovskis Jākapilī prezentācijas pasākums. 17. Oktobrī Viesītes novada Kugres ezera apkārtnē notiks 8. Sēlies čempionāts orientēšanās sportā vidējā distancē. Ierašanās un reģistrācija no 10:00 līdz 11:30, bet sacensību sākums 12:00. Sīkāka informācija Jākapils sporta centra mājaslapā jakapils.sc.lv. Līdz 29. oktobrim Jākapils galvenajā bibliotēkā skatāma tematiska izstāde par godu dzejnieka rakstnieka Aleksandra Čaka 120 gadu un dzejnieces rakstnieces dramaturģes Annas Brigaderes 160 gadu jubilejai.
Kārtējā raidījumā pašvaldība atbildēs piedalīsies Jēkabpils novada domes priekšsādātājs Raivis Ragainis. Skatieties Vidusdaugavas televīzijas kanālā, portālā jēkabpilslaiks.lv, mājaslapā vdtv.lv, kā arī sociālajos tīklos Facebook un YouTube. Ceturtdien, 14. oktobrī, 2021. Veikalā Meta rudens apģērbu kolekcijai 20% atlaides. Sieviešu vestes 15,99 €. Sieviešu siltie džemperi 13,59 €. Sieviešu džinsi 19,99 €. Sieviešu ādas imitācijas jakas 42,99 €. Sieviešu siltie džemperi zilā krāsā 15,99 €. Sieviešu džemperi ar augstu apkakli 18,39 €. Sieviešu džinsi pelēkā krāsā 20,79 €. Sieviešu trikotāžu džemperi 17,79 €. Sieviešu trikotāžu svārki 13,59 €. Sieviešu rakstainās kleitas ar V veida kakla izgriezumu 23,19 €. Sieviešu rakstainas mini kleitas no 18,39 €. Lietainām rudens dienām noderēs lietus sargi no 2,79 €. Pārdošanā dažāda dizaina vairāk kārt lietojamās sejas maskas no 2,39 €. Veikalā var iegādāties dāvanu kartes 10, 20 un 30 € vērtībā. Apmeklējiet veikalu Meta darba dienās no 9:00 līdz 18:00, sestdienās no 9:00 līdz 16:00, Jēkabpilī, Pastielā 16, Vecpilsētas laukumā. Trešdien, 13. oktobrī no 9:00 līdz 12:00 iedzīvotājus telefoniski uzklausīs Līvānu novada domes deputāte Maija Spūle. Zvaniet deputātei pieņemšanas laikā uz tālruņa numuru 653 07 110 653 07 110.